Prasība par mutes un deguna aizsegu lietošanu sabiedriskajā transportā ir spēkā jau vairāk nekā nedēļu, bet Jēkabpilī joprojām ne visi pasažieri šo noteikumu ievēro. Braucot pilsētas 5. maršruta autobusā var manīt vairākus cilvēkus bez aizsegtas mutes un deguna. Daži, pamanot video kameru, to centās slēpt, bet citi nekautrējās savu rīcību komentēt. Man maska jau sen ir nopirkta, bet es... Es nezinu, kāpēc es nepaņēmu viņu līdzi. Es tiešām vienkārši sanarvazējusies, ka ir, kā saka, bija, nu, ar veselību nav kārtībā. Es nepriecājos par to, ka Jānis Amatskas. Tā nav joka lieta ar to salīvu pareizi. Tie pasažieri, kuri maskas valkā, pauž viedokli, ka prasības neievērotāji paši par sevi nerūpējas. Vienkārši viņa paši par sevi nerūpējas nemaz. Un nesargājās. Ja ir pateikts, ka jādara, tad jādara un viss. Nu, jāsargā citus un sevi. Vai jūs jūtaties komfortabli maskā? Brilles svīst tikai. Jā, tā jau. Nekas. Ir pasažieri, kurus ļoti uztrauc tas, ka citi brauc bez sejas aizsega. Viņi pauž uzskatu, ka vajadzētu stingrāk kontrolēt to, kas notiek autobusos. Šausmas, kas tagad notiek. Ne? Varētu jau bišku. Biežāk te padzināt smūpus cilvēkus tos. Sabiedriskā transporta šoferiem ir tiesības neielaist pasažieri bez maskas, bet gadījumā, ja autobusā veidosies konflikts situācijas, var tikt izsaukta pašvaldības policija. Pašvaldības policijas pienākums ir risināt konflikts situācijas, kas rodas, tas ir pasažieru starpā, vai arī tādā gadījumā, ja pasažieris nepilda kontrolieru vai vadītāju rīkojumus uzvilkt sejas maskas, teiksim tā, izsaukuma nav bijis, arī zinu, šodien noskaidroju arī valsts policija tieši par šādiem konflikts situācijām iesniegumi nav ienākuši. Teiksim tā, ir doma veikt tādas preventīvas pasākumus kopā ar autobusa darbiniekiem, autobusa parka darbiniekiem, tāpat kā iepriekšējās reizēs vienkārši izvēles kārtībā pārbaudīt transporta līdzekļus. Līdz ar COVID-19 izplatības pieaugumu iedzīvotājiem nepieciešama vēl lielāka pašdisciplīna un jābūt gataviem daudz biežāk sadzīvot ar sejas aizsegiem. Sejas maskas no 14. oktobra ir obligāta prasība ne tikai sabiedriskajā transportā, bet arī daudzās citās publiskās vietās, piemēram, autoostās. Pirmajā dienā pēc jaunās prasības stāšanās spēkā Jēkabpils autoostā lielākā daļa apmeklētāju bija sejas maskās. Tomēr bija arī tādi, kuri prasību neievēroja. No šodienas vajag iekšā. Jūs nezinājāt? Nē. Kā jūs to vērtējat, to jauno prasību? Normāli. Sejas maska, vizieris vai vairogs no 14. oktobra ir obligāta prasība arī tirdzniecības vietās, tostarp veikalos un pastā, dzelzceļa stacijās, tāpat arī reliģiskās darbības veikšanas vietās un kultūras iestādēs, tostarp arī bibliotēkās. Jēkabpils pilsētas bibliotēkā novērojam, ka lielākā daļa prasību ievēro. Ja vajag, tad vajag, tur nekā nevar darīt. Visi jau gribam izbēgt no tā vīrusa. Tāds tādi neko no jānesā ir. Ja jau visiem būs, tad jau drīzāk likvidēsim varbūt to vīrusu savu. Ņemot vērā, ka sejas aizsegi tagad ir obligāta prasība ļoti daudzās iestādēs un pie katras no tām policistu nenoliksi, šo noteikumu kontrole ir objektu īpašnieku atbildība, uzsver valsts policijā. Arī veselības ministrijā norāda, ka uzņēmējs, kura iestādē uzturas cilvēks bez deguna un mutes aizsaga, ir tiesīgs izraidīt personu no telpām. Ja uzņēmējs izvēlas tomēr šo klientu apkalpot, tā ir viņa paša atbildība. Vienlaikus jāuzsver, ka policija reaģēs uz izsaukumiem par epidemioloģisko drošības pasākumu neievērošanu un konflikts situācijām. Sandra Paigaļkāne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.